Labdien, godātie Garkalnes iedzīvotāji! Ņemot vērā situāciju Garkalnes novadā, pagājušā gada beigās un šī gada sākumā Garkalnes koalīcijas biedri ir sasaukuši sapulci un izlēmuši, ka pašreizējo trīs policistu vietā no šī gada Garkalnē sāks patrulēt seši policisti. Līdz ar to policijas darba laiks vairs nebūs līdz 17.00, kā tas bija iepriekš, bet viņš būs līdz 24.00. Kā arī policija patrulēs sestdien, svētdien 24 stundas diennaktī. Bet, ko es gribu pateikt no sevis, ka nevajag aizmirst prevencijas pasākumus. Respektīvi, ja jūs brauciet kaut kur projām, informējiet lūdzu savus kaimiņus, parūpējieties par to, lai jums pie mājām būtu piestiprināti prožektori, lai pie mājām būtu gaiši, aizvariet ciet aizskarus. Pagājušā nedēļā tika sasaukta sapulce, kur piedalījās arī valsts policija, un viņi mūs informēja par situāciju Garkalnes novadā un iedeva WhatsApp numuru, uz kuru var sūtīt ziņas. Uz šo numuru jums neviens neatbildēs, bet ja jūs maniet kaut ko aizdomīgu, jūs noteikti varat nosūtīt vai foto vai informāciju, kas palīdzēs policijas darbam. Tātad šis numurs ir 263 27 5 4 5. Un es ceru, ka šajā gadā ar kopīgām pūlēm, kad viss šis, ko mēs esam izveidojuši, vainagosies panākumiem, un kad mūsu ciemā dzīve paliks drošāka. Paldies! Sveicināti, Garkalnes novada iedzīvotāji! Šoreiz mēs esam jaunatnes telpā, Garkalnes novada jaunatnes telpā. Telpa aicina visus jauniešus nākt, darboties, iesaistīties kādos pasākumos vai projektos. Sāksu varbūt ar vienu no tādām lietām, ka pašvaldības mājas lapā ir ievietota jauniešu aptauja un tiek lūgts visiem jauniešiem, kas ir no 13 tad līdz 25 gadu veci, aizpildīt šīs aptaujas anketu. Tā ir domāta, lai varētu izvērtēt un noskaidrot jauniešu vērtējumu, kā viņiem dzīve, darbs, brīvais laiks un kā viņi pavada. Tātad visu savu dzīvi. Nākamo lietu, ko gribēju pieminēt, sabiedriskā labuma organizācija United World College piedāvā vidusskolniekiem pieteikties stipendijām mācībā kādā no koledžām starptautiskām. Tas vairāk ir domāts 10-11 klašu skolniekiem, 100% tātad stipendijas priekš vidējās izglītības apgūšanas, un kā arī var iegūt vidējās izglītības diploms, kas skaitās International Baccalaureate. Strādājam pie jaunatnes lietu plānošanas, kā tādas pašvaldības mērogā, tiek plānotas uz 5 gadiem, tā ir saucamā stratēģija, kā pašvaldībai strādāt jaunatnes jomā. Vēl gribēju izstāstīt, kad pašai sanāca man novembrī piedalīties vienā no starptautiskiem projektiem Polijā. Projekts saucās Corporation for Newcomers. Projekts bija netālu no Varšavas, pie apdzīvotā vietā, Konstantiņa Ciorna. Tur piedalījās 16 dalībnieki no vairākām Eiropas valstīm, pat arī no Kaukāzas, no Krievijas, Baltkrievijas, un māca tā kā apgūvām tādas lietas, kā Erasmus Plus projektu menedžerešanu un sadarbības kontaktu veidošanu. Vēlējos vēl pieminēt arī to, kad mēģinam veidot Eurodesk informatīvo punktu šeit novadā. Tātad, kas ir informācijas punkts? Eurodesk, tas ir organizācija, tā varbūt arī pašvaldība, kur izplata informāciju par Erasmus Plus programmu. Un tātad visādi projektu iespējas jauniešiem, brīvprātīgā darba iespēja jauniešiem. Tad arī varētu būt tā, kad vairāk iespējas jauniešiem būtu apmeklēt šo punktu un būt kaut kādas vairāk informācijas par iespējām kaut kādos projektos darboties. Ir sākusies
valsts jauniešu garantijas ziemas uzņemšanu, kur var bez maksas apgūt 65 profesijas. Tas ir Eiropas sociālā fonda 60 gadu tā kā ietvaros. Tā kā arī aicināti tiem, kam ir, piemēram, vidējā izglītība un vēlās ātri iegūt kādu no profesijām, tad šīs garantijas var izmantot. Protams, visu, ko jums šobrīd stāstu, sniedz jums informāciju, ja jūs vēlam sīkāk kaut ko uzzināt, var apmeklēt jauniešu telpu un ar manim satikties, konsultēties, aprunāties. Es esmu likusi arī dažādu tādu informatīvu tādas ziņas, arī pašvaldības mājas lapā par to, kas kaut kādā laika brītiņā kaut ko, ko mēs esam darbojušies, ko mēs esam darījuši. Sveiki, Garkalns novada iedzīvotāji! Šodien, 14. janvārī, Garkalns autotrasē norisinās LAF Folkreiz Ziemes kausa pirmais posms un LAF Autocross cross komisijas kausa pirmais posms. Faktiski bija paredzēts šis kā otrais. Pirmais Valmiera atcēlās laikapstākļu dēļ. Mums arī bija liels bažas stresi. Būs, nebūs, sazvanījāmies ar federāciju katru dienu. Strādājām trasē divas nedēļas, riskējām, uznāca tomēr mīnus grādi, četras dienas pirms sacensībām trasa sasaldēja, darbs divas diennaktas pirms sacensībām, viss ir uztaisīts atbilstoši, dalībnieki ir apmierināti, krosis ir pārstāvēts, kros klasa kā nekad Garkalns autotrasē ir divas grupas atsevišķi jātais, folkreisam trīs grupas ir. Šobrīd ir aizvadīti kvalifikācijas braucieni visi četri. Priekšā mums ir pusfināli un fināli, ko jūs arī redzēsiet video materiālā. Kvalifikācijās mūsu novadnieks no Lākstiņiem Artis Biezais šobrīd demonstrē lielisku sniegumu. Viņš šobrīd pēc četriem kvalifikācijas braucieniem ieņem trešo pozīciju kopvērtējumā. Tad tas nozīmē, ka viņam nebūs jācīnās pusfinālos, viņš automātiski tiek finālā. Pēc formāts nosaka, ka pēc pirmajiem tiem kvalifikāciju braucieniem labākie seši uzreiz tiek finālā. Tad ir vēl divi pusfināli, no kuriem no katras grupas vēl trīs tiek finālā. Tātad uz finālu būs 12 automašīnas. Šobrīd skaidrs, mēs jau esam priecīgi par to, ka Artis jau ir trīniekā, tātad pirmā rinda finālā. Vienīgais skatīsimies, kā viņam finālā būs ar startu, jo pirmie divi izvēlēsies noteikti labāko pozīciju un visticamāk Artim paliks startā vidējā, kur ir visslidenākais. Nu, cerēsim uz veiksmu startā un tad jau redzēsim finālu braucienu. Viņa brālim Raivim netik ļoti labi, viņš vidēji, bet tas arī ir saprotams, jo Raivim ir tikko jauna mašīna, ar kuru viņš nav braucis vakar pāris apļi treniņi un visu viņš šodien sēžās un brauc, tā kā pilnīgi jauna mašīna jāpierod. Folkreis ir autosporta veids, kurā var ienākt jebkurš gribētājs vispār pamēģināt šo te sporta veidu, jo viņam ir diezgan zemas izmaksas salīdzinoši pret autosportu vispār kopumā. Šīs te izmaksas diktē tas, ka jebkuru sacensību mašīnu, jebkurā sacensību brīdī var iegādāties kāds blakus esošs vai konkurents vai skatītājs, un šī te fiksētā samaksa ir 950 eiro, un sportists nedrīkst atteikties no šī te darījuma, nu, līdz ar to tur seko lielas sankcijas un tā tālāk. Nu, tādā veidā tiek izdarīts tas, ka pirmkārt mašīnās netiek ieguldīti šausmīgi līdzekļi, līdz ar to sports paliek pieejams arī sauktajiem vienkāršajiem skrūvētājiem, un otrs ir tas, ka arī spēku samēri izlīdzinās. Un mums, piemēram, pagājušajā gadā bija no sezonas, no visa gada 10-11 sacensībām, 9 bija 9 dažādi uzvarētāji, nu, kas tātad apliecina to, ka tā konkurence ir ar šo te fiksēto maksu un ar šo te neriskēšanu ieguldīt lielas naudas, viņi tiek spiest uz leju un līdz ar to viss ir ļoti vienādi. Šis sporta veids ir pieejams jau no 14 gadu vecuma. Nu, protams, jau jaunāks braucējs, jau vairāk mēs viņu gribētu pirms tam apskatīt, notestēt un saprast, cik viņš saprot to, ko viņš dara un tā tālāk. Bet jā, šī ir iespēja gan nākt jaunajiem braucējiem, piemēram, no kartinga, no crosskartiem,
un parkāt uz salonu mašīnām. Šī ir pirmā lētākā iespēja. Un tātad gan jauniem, gan veciem, gan pieredzējušiem ir arī ļoti daudz Latvijas autokrosa un rallycrosa čempionātu dalībnieku, kuri vienkārši šādā veidā izklaidējās, jo tas ir pirmkārt treniņš, otrkārt viss ir diezgan tā, nu, mazāk sarežģīti un līdz ar to tāda izklaides iespēja ļoti labi, līdz ar to arī masveidība. Gads ir tikko sācies, beidzot esam sagaidījuši vismaz kaut kādu ziemas elementus, sniega un ledus varēja būt dabiskā veidā vairāk, līdz ar to paldies Garkalnas autotrasē, kur vismaz kaut kādu ledu sazīmēja un ziemas sacensības spēja notikt malači. Nu, un tad viss turpinās, gaidām ziemu, jau nākamnedēļ ir paredzēta Ventspils sacensība un tālāk tas kalendārs mēģināsim tikt vēl ziemā iekšā ar vairākiem posmiem līdz pat sešiem. Nu, un vasarā seši posmi, tur jau laikapstākļiem nevajadzētu vairs diktēt tik ļoti noteikumus. Viss caur gadu, savas 10-12 sacensības katru gadu. Garkalnas autotrasē, ja saglabāsies ziemas apstākļi, būs arī redzāmas kaut kādas sprints sacensības, kas ir stipri mazāk mēroga, kas, protams, nav tā kā šeit, ka visi brauc barā, bet tas ir ielas automašīnas vai arī sporta, tur tātad brauc pa vienai uz laiku. Tas dēļ drošības un arī dēļ tā, lai tas ir pieejams jebkuram, arī ikvienam no jums, kam ir automašīna. Trase būs pieejama arī ikdienā cilvēkiem, kas grib pavizināties, pasludināties, sakontaktējoties ar mani, piezvanīt, paprasīt, sarunāsim, kurā brīdī, kā jūs varat iebraukt, pasludināties. Neizmēģiniet savus spēkus uz ielas, uz ceļiem, domājiet par drošību, tāpēc ir paredzēts autotrases, kur nodarboties ar šādām aktivitātēm. Paldies, gribētu pateikt pirmkārt jau atbalstītājiem, ka šogad, kā jūs zināt, pagājušajā gadā autotrases nebija, šeit viss bija aizaudzis, šeit ir daudz zemes darba izdarīta. Mums ir milzīgs atbalsts bijis no CADL ar traktoru tehniku, lai šo visu varētu sagatavot. Paldies arī Grifs AG par apsardzes nodrošināšanu pie trases šodien. Garkalnas domēja par finansiālo atbalstu, protams, bez tā nekā. Jā, nu, mums ir patiesi prieks, ka mūsu novadā jau kārtējo reizi, nu jau šis, laikam, piektais gads, kad notiek šādas, pateikšu, liela mēroga pasākums, kas vienmēr ir patīkami tā, ka tas piesaista daudz cilvēkus, tādu atpazīstamību gan vietai, gan mūsu novadam kā tādam. Un viennozīmīgi no domas puses mēs esam priecīgi atbalstīt šādu entuziasmu un jebkuru pasākumus, ja, kas notiekās šeit. Un kur nu vēl labāk, ja kā sports, kas šādā visnoteļ jaukā svētdienas dienā ar nelielu salu, bet izkustina cilvēkus, izdzina ārā no mājām. Galu beigās ir ko paskatīties, ir dažādas jautras kopējas pasākumas ar aktivitātēm, gan sportiskā ziņā, gan tādā sadzīviskā tā, ka mēs esam gandarīti par šādu lietu un no domas puses viennozīmīgi atbalstām pasākumu. Tāpat tās Malatesta riepas atbalstītāji Kalnspuļa dīķiem, paldies. FN servis, kas mums ir ar ugunsdzēšamajiem aparātiem un ugunsdrošību nodrošina. Un, protams, skatītājiem tik kuplā skaitā, kā šodien, tik daudzis jūs neesmu vēl redzējuši tajā autotrasē. Kā mēs redzam, no upsciem atbraukt līdz trasē ir principā samērā grūti, kur vispār atrast mašīnu novietot, kaut gan ir izveidoti jauni stāvlaukumi. Skatītāji super laiks, super ārā ir mīnusiņš, nav ne slapdraņķis, nav šausmīgi augsts, lieliski diena.